Iedomājieties, viena mīļa skatītāji, šīs nedēļas beigās tātad zvaigžņu lietus, un jūs vienā skaistā, siltā augusta vakarā dodaties vērot šo lietu un to darat kaut kur ļoti tuvu vai pat pašā Pilskalna leģendām apītā Pilskalna galotnē. Tas tiešām būtu brīnišķīgi, bet diemžēl arī šajā reizē ir jāsaka, ka daudz Latvijas pilskalni ir ieauguši krūmājos un dziļās zālē, un atrast viņus nemaz nav tik vienkārši, vai arī ir otrs gadījums, ka šie pilskalni atrodas privāti īpašumā, un tad nu tiem klāt netiek ne turisti, ne vēstures mīļotāji. Ko šādā situācijā lai īsti dara un kā to var risināt? Vairāk dodas skaidrot mūsu kolēģi Ruta Madarāja. Tuvojoties Latvijas simtgadei, mēs atceramies un godā ceļam daudzas kultūrvēsturiskas lietas. Bet mums šoreiz ir neērtais jautājums, kā ir ar pilskalniem, vai arī tos mēs godināsim Latvijas simtgadē. Latvija, Baltijas valsts, nu Lietuva, daļai Baltkrievija, daļai Igaunija, tā ir tāda, nu jā, var teikt, tāda pilskalnu fenomenu vieta, kur tādi kalni, tādi senie nocietnēm, tādas senās dzīves vietas ir. Nu, Latviju mēs diezgan droši varam nosaukt par pilskalnu zemi, citur tā īsti nav. Tā tad mums ir ar ko lepoties, bet vai mēs to darām, vai katras pilskalns godam nes savu vārdu? Ja, piemēram, Tērveta var lepoties ar uzņēmīgiem cilvēkiem, kuri pašu spēkiem atjauno pilskalnu tādu, kāds tas bijis savos ziedu laikos, tad citvieta Latvijā situācija nav iepriecinoša. Tā situācija diezgan bēdīga salīdzinot Lietuvu, jo no mums tie pilskalni, ir vairāk, teiksim, uzvelti uz pašvaldību pleciem un, teiksim, no valstiskās puses nav nekādas interesētības vai varbūt iespējas vai finanses viņus sakārtot informatīvi, vizuāli, nopļaut, ja, un tā, lai viņi, teiksim, būtu savu vārdu cienīgi. Rotkalis Daumans Kalniņš, kurš atklāja seno rotkaļu metodes un darina rotas tieši tādas, kādas tās bijušas pilskalnu laikos, uzskata, ka šajās vēsturiskajās vietās daudz kas jau ir zudis, tāpēc, ka daļa pilskalnu ir nonākuši privātajās rokās, kā tas ir noticis Cēsu pusē. Nu jau gadus desmit droši vien. Priekšā ir sētas, jo tas viss ir izdalīts. Privātiem, viņiem tur ir govis, kuras kožu un tā tālāk. Es ceru, ka viņi paši viņu neposta, to posta tāpatās apnācēji. Bedres ir raktas, tātad viss ir atklāts. Šobrīd lielākā Latvijas pilskalna problēma ir tāda, ka daudzās vietās tie ir aizauguši un paslēpušies no mūsu acīm. Pilskalna aizauga un zaudē to savu ainaviskumu, kas ņem kādreiz ir bijis. Un, jā. Kalns ir jaudzis kokos krūmos, tad nemaz jau viņi tik vienkārši nevar saprast to viņu varenumu un to lielumu, to, ka no tādu viedokļu nu, ir tā, kā ir gribētos, lai viņš būtu redzamāks. Vajadzētu viņus sakopt kaut kādā pienācīgā līmenī, nevis, teiksim, atstāt novārtā, kā tas ir tagad, uz doto brīdi. Ja, un, viņi netiek pienācīgi apļauti, netiek pienācīgi sakopti, nav ierīkotas ietves, jeb kāpnītas, lai nebojātu šo kultūras lāni pilskalniem. Ja, bet nu, pašvaldības paši netiek galā, tur vajadzētu iesaisties valsts institūcijām. Pilskalnu pētnieku uzsver, ka sakopšanas darbi nevar būt vienreizējs pasākums. Pilskalns jāapkopja un jāuzrauga regulāri, un pret to jāizturas ar cieņu un pietāti. Bet, ja viņš ir kaut kādā privāta īpašumā, kur nav garantija, ka īpašnieks viņu var uzturēt un uzglabāt, ja? Un parādīt, nu, tad labāk ir stāvoklis tāds, kā viņš ir šobrīd, jo ar atkal neapdomāti visādi masu pasākumu pilskalnos. Tas jau noved pie kultūras lāņa nomīdīšanas un izpostīšanas. Ja? Nu, un pie tam arī uzvedina uz domu par to, ka tur taču ir vieta, kur var pabeģināt ar lāpstu tikt iekšā. Nu, nevelti dzied dziesmu, ka celsies augšā pils, un tad tautai sāksies jauna zelta laika, un tad tā pils būs nu, atkal tādī savā īstajā vietā. Nu, laikam jau pils tādā tīrā veidā augšā necelsies, bet tā simboliskā nozīme ir. Un pilskalns ir arī viens no senajiem simboliem, un pilskalnu nevajadzētu padarīt par kaut ko nu, vienkāršo. Viņš nav vienkārši, viņš ir sarežģīts. Un tur ir ne tikai tas arheoloģiskais, bet ir arī
tas garīgais, nacionālais, patriotiskais, nu, kas tikai vēl net. Kā noskaidrojam, tad Latvijā ir sakopti pilskalni, kur arī nāk cilvēki, un ir tādi, kur ir nogrimuši aizmirstībā. Tāpēc mums ir neērtais jautājums, vai tuvojoties mūsu lielajai jubilejai, nevajadzēja padomāt arī par tiem pilskalniem, kuri ir aizauguši.